Vietām gaidāms stipras lietas. Tā savu pirmo pilnmetrāžas filmu nosaukusi jaunā režisore Elizabete Gricmane. Tā iecerēta kā attiecību drāma ar komēdijas un arī mistikas elementiem. Jā, filma atklās jaunas sievietes emocionālo pasauli. Sabīnes loma uzticēta jaunajai aktrisei Elīnai Bojarkinai. Reņa loma atveidos Matijs Budovskis. Un šobrīd rit filmas skaņu ierakstu un attēlu apstrādi. Un ar radošo komandu tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. That's so exciting. Filmas nosaukumā vietām gaidāms stipras lietas ir būtiska nozīme. Jaunā režisora Elizabete Gricmane lietu, kā fizisku tēlu, izmantos sievietes emocionālās pasaules atklāšanā. Sabīne, aktrises Elīnas Bojarkinas atveidojumā, fiziski izjūt, kā apkārtējā vide viņu ietekmē. Ir pāris, kurš ir iemīlējies un diezgan veikli ir spiests pāriet nākamajā fāzē, kas saucās attiecības, un tad no tā izrietoši vai mīlestība vai nemīlestība, un visu, ko tas sevi ietver. Uzticēšanos, neuzticēšanos, drosmi, bailes, visas šīs emocijas, kas ietilpst vārdā mīlestība un ietilpst vārdā iemīlēšanās. Filmas varoņi dzīve rit pandēmijas laikā, kad no visa esi norobežots. Un Sabīne dzīvo noslēgtā vidē ar vīru Reini. Atveido aktieris Matijs Budovskis. Filmas mākslinieks radīs mazu dzīvoklīti, kur dzīvojusi Reiņa vecmāmiņa. Tā vientulība, kur piedzīvo Sabīne, jūtam burtiski fiziski. Tas tāds izšķīdis laiks, kurā tu atrodies visur vienlaikus. Un šeit ir izmantots tas, ka tas ir omītas dzīvoklis, viņi nonāk arī tādā, nu, tā kā pilnīgi sev svešā vidē un iepazīst no jauna tos cilvēkus, kas ir dzīvojuši pirms viņas. Mums filmā tā aina, ko mēs izmēģinām ar kastingā, starp abiem diviem viņiem ir, un viņa ir ļoti līdzīga, un var just, ka tas filmas fundaments jau tur viņu ķīmijā starpā eksistēja jau tad tajā mirklī. Filmas operators ir Mārtiņš Jansons. Jaunās režisors Elizabetes Gricmanes studija biedrs. Saistoši ir aktieri Dita Lūriņš un Mārtiņa Egliene vecāku pāris. Visa šī filma noteikti šīs mūsu galvenās varonas galvā. Un tajā, kā viņa redz lietas sev apkārt un kā viņa pret tām attiecās. Trīs. Nu, tu viņus pats arī varēs dzemdēt. Ko tad tu darīsi? Izdomāšu. Kad mēs runājām ar pasniedzēju Pēteru Krilovu un Dāvu Sīmeni, kad vislabāk ir runāt par to, ko pats saprot un par to, kas pašam interesē. Es biju spiesti sākt tādās ļoti niansētās formās domāt par mūsu emocijām, jūtām un cilvēkiem, kas mums blakus, viņus sākt ieraudzīt. Filmas skaņa režisors Jānis Eglīts veido īpašu skaņas dizainu, kas atklās sievietes emocionālo pasauli un radīs arī mistiku. Būs diezgan daudz Riharda Lībeša mūziku, manuprāt, kas ir ļoti forši, un ar Riharda strādāt ir fantastiski. Kā es pēdējā laikā diezgan daudz laiku pavadīju to pat tieši domāju, vai tur vajag šīs detaļas, vai viņi saka, tieši nevajag. Režisors Elizabetes Grismanas pirmā pilnmetrāžas filma vietām gaidāms stipras lietas pirmizrāde piedzīvos 13. novembrī. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.